Labdien, dāmas un kungi, ēterā raidījums attīstības kods. 20. jūnijas visā pasaulē tiek atzīmēta kā Vispasaules bēgļu diena. Mūsu valstī šis laiks sakrīt ar gatavošanos vasaras saulgriežiem un pašu saulgriežu svinēšanu. Tādējādi ir iespējams citu valstu pārstāvjiem parādīt šo svētku svinēšanas tradīcijas, un šajā dienā biedrības patvērums drošā māja telpās notika starptautiska vasaras saulgriežu svinēšana, kurā piedalījās gan lieli, gan mazi. Mēs vēlamies citu tautību pārstāvjiem parādīt, kā tad mēs svinām svētkus, kas ir tās mūsu vērtības. Šogad augstais komisārs bēgļu lietās arī ir definējis šos svētkus kopā ar bēgļiem. Līdz ar to tas gan ar atkal ir viss mūsu 8 gadu gājums, mēs nekad neesam svinējuši bez viņiem. Bet šogad kā reiz tas ir uzsvars kopā ar bēgļiem. Ar mērķi nodrošināt ilgtspēju koordinācijas sistēmu imigrantu atbalstam nacionālā līmenī Rīgā un 4 Latvijas reģionu centros Daugavpilī, Jelgavā, Cēsīs un Liepājā darbu ir uzsācis informācijas centrs imigrantiem. Ar šo programmu tiek iezīmēts jauns solis imigrantu iekļaušanai Latvijas sabiedrībā, jo pakalpojumi viena projekta ietvaros tiks nodrošināti visām migrantu grupām vienkopus. Tas plus par šo projektu, ka viņš piedāvā kompleksu risinājumu. Cilvēkiem, kas ierodas Latvijā, kā jau minēja, visiem migrantiem, gan patvēruma meklētājiem, gan bēgļiem, gan personām ar alternatīvo statusu, gan trešo valstu pilsoņiem. Un šis pakalpojums ir pieejams visā Latvijas teritorijā maksimāli tuvu cilvēku dzīves vietai. Tas nozīmē, ka nav jābrauc no Daugavpils, lai saņemtu konsultāciju uz Rīgu. Šodien, 20. jūnijā, kā reiz tiekās arī konsultatīvās padomes trešo valstu valstspiederīgajiem padomes locekļi. Tā savukārt ir iespēja satikties pie viena galda valsts pašvaldību un nevalstiskajam sektoram, kuri mērtiecīgi strādā uz trešo valstu valstspiederīgo integrāciju. Un šodien mēs ne tikai iepazīsimies ar informācijas centru imigrantiem, mēs šodien runāsim par nākotnes pamatnostādnēm, kuras tiks izstrādātas, lai turpinātu uzsākt tās aktivitātes imigrantu integrācijas jomā, kā arī iepazīsimies ar iespējām startēt uz jauniem projektiem. Mūsu uzdevums, valsts pārvaldes uzdevums ir uzklausīt šo cilvēku atkal vajadzības un viņu, teiksim, spriedumus, verdiktus par to, kas ir tas labākais un kas ir tas, kas neiet un ko nevajadzētu darīt. Un uz tā bāzes veidot šo politiku. Projekta ietvaros, ja mēs runājam par klientiem, viņiem ir pieejami konsultanti. Konsultantu atbalsts visdažādākojas jautājumos. Tie ir mājokļi, tā ir termiņu uzturēšanās vai vispār uzturēšanās atļaujas kārtošana, tie ir izglītības dokumenti, iespēja iekārtot bērnu dārzā, ja nav izpratne par to, kā to šeit Latvijā darīt, kāda ir izglītības sistēma, kas vispār ir Latvija, kā Latvijā šeit dzīvo, cilvēki, kādas tradīcijas viņi tomēr uztur, ja, lai varētu saprast, ka cilvēks ir iebraucis Latvijā, viņam ir vajadzīgs zināt viss. Šī projekta liela daļa ir vērsta kā reiz uz speciālistu atbalstu, speciālistu izglītošanu, piedāvājot viņiem iespēju gan saņemt informāciju, piedāvājot viņiem izglītošanos, neizējot no kabineta, tā saucamie webināri, vai savukārt satiekoties klātienē, gan semināros, gan konferencēs. Projekta ietvaros veidos vienotu atbalsta sistēmu ne tikai tiešajai mērķa grupai, bet arī nodrošinās saprotamu komunikāciju starp klientiem un pakalpojumu sniedzējiem. Mūsu komandai klāt ir nākuši tulki, kas varbūt nebija iepriekšējos projektos, un tomēr ņemot vērā, ka mūsu darbs ir ar visu mērķa grupu, tātad arī ar bēgļiem un patvērumu meklētājiem, tad šai mērķa grupai tomēr ir daudz specifiskākas valodas zināšanas, kur vēl joprojām ir nepieciešams starpnieks, un šī brīdī tas ir tulks, kurš nodrošina saziņu. Faktiski mēs turpinām visas tās iepriekšējā projekta aktivitātes, kas jau ir uzsāktas. Šī projekta noslēgumā mums būs arī izvērtējums, kas arī ir jaunums mūsu projektā, kad visu projektu īstenošanas laiku
būs ārējais izvērtētājs, kurš pateiks tiešām, vai projekta īstenotās aktivitātes ir nozīmīgas mērķi grupai. Tātad mērķi grupa ir gan trešo valstu valsts piederīgie, gan šie speciālisti un sabiedrība, protams, kopumā, gan arī brīvprātīgi, kas ir ārkārtīgi plaši iesaistīti visās mūsu aktivitātēs, un tas ir ļoti labs resurss, kā, piemēram, sabiedrība uztver šo te tēmu. Sabiedrības viedoklī mūsuprāt var ietekmēt, saveidot šīs mērķa grupas un Latvijas sabiedrību kopā. Tas ir iespējams arī šajās informatīvajās dienās, bet ļoti daudz mēs strādājam semināros diskusijās, kur mēs dodamies uz konkrētām pašvaldībām, kur savedam kopā šos dažādu nozaru speciālistus, policijas darbiniekus, sociālos darbiniekus, skolu, vakarskolu un tā tālāk. Bēgļiem dodam iespēju savukārt iepazīt vairākas pilsētas, jo Latvija jau nesastāv tikai no Rīgas. Un brīdī, kad abas puses ir iegūšas kādu minimumu informācijas gan par, piemēram, vidē pieejamiem resursiem konkrētā pilsētā, gan atkal par bēgļiem, bēgļu situāciju, šis puses satiekās un viena otrai var uzdot jautājumus. Un tikai šī diskusijā mēs redzam, ka cilvēki, speciālisti daudz savādāk paskatās uz bēgļiem. Un arī bēgļi pavisam savādāk paskatās uz Latvijas valsts piederīgajiem. Mēs laipni aicinām ikvienu, kas ir vai nu dzīvo kopā ar trešo valstu valsts piederīgu un nevar atrisināt kādus jautājumus, vai savukārt kāds trešo valstu valsts piederīgais ir izdzirdējis, ka šeit tomēr varēs saņemt atbildes uz vienu jautājumu, tā skaitā arī uz firmu dibināšanu, kas šobrīd ir pietiekami aktuāls. Laipni lūgtu visās mūsu filiālēs. Šajā reizē mēs atvērām imigrantu informācijas centra durvis gan tiešā, gan arī simboliskā nozīmē. Projekta gaitā mēs atvērsim vēl 8 durvis, lai kopā ar iebraucējiem uzzinātu vairāk par valsts iestādēm, kas nodarbojas ar imigrantu lietām, durvis uz sabiedriskajām organizācijām, brīvprātīgo darbu, uzzināsim par valodas nodarbinātības, brīvā laika un reģionālajām iespējām.